3 dienas saulstāvji, jā. Ziemas un vasaras saulstāvji un pavasara un rudens saulgrieži. No astronomiskā viedokļa tā ir pareizi, jo katrs bērns to zina. Ir visīsākās naktis, tās ir pašlaik 3. Jā. Un visgarākās dienas. Ziemā viss ir otrādi. Nu jā. Un tad ir lielā diena. Kāpēc viņa ir liela? Tāpēc, ka viņa bija vienāda un palika lielāka. Un kāpēc ir mazā diena? Tāpēc, ka kas ir mazā diena? Tas ir Miķeļdiena. Miķeļdiena. Jā, rudenā. Un tad viņa paliek mazāka. Smalki. Ļoti vienkārši. Mēs kaut kā esam aizmirsuši. Jā, bet šis ir augstais krusts. Jā. Jā, un tātad augšā ir debesis, jā, un ziema ir vīrieši, dieva un tam līdzīgi. Vasara ir Māras. Visam vajag būt auglībā, visam vajag būt pilnbriedā, visam jābūt iezemētam, visam mēs jāņem, tad viss ir iestādi. Nu, un kas tad šajā naktī tāds īpašs notiek? Šajā naktī tas centrālais ir mūsu senči to zināja. Tas ir auglība kaut kā. Auglība. Jā, tātad saules godināšana un auglība. Un arī, protams, principā, mūsu senči sacerēja 2000 tautas dziesmu, dziedams tikai dažas stundas. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš zināja vārds dziedāt un dziedināt. Un ķīnieši runā par cī vai kī, indieši par prāna, mēs runājam par dzīvības enerģiju. Un pašlaik dabā tiešām pat saknes līdzīgas. Jā, tieši tā, bet mums jau arī ir saknes kopējas. Es nebiju iedomājies. Indo-eiropieši mēs esam. Nu, jā. Tagad tur viss ir, tas tikai parādās valodā. Mūsu valoda ir vissenākā dzīvā valoda kopā ar lietuvieši. Tā ir, jā, prūšu valoda ir izmirusi. Jā, prūši pašlaik ar mēģina atjaunoties. Polijā viņiem ir jau nometne, un viņi mēģina apzināties. Jā, mēs tikko bijām 8. 9. jūnijā bija Baltkrievu otrā, un tur bija prūši, kas jau sauc par prūšiem, kuriem gēnos saknēs ir, un iespējams nākošā 3. Krievu būs Prūsijā, bijušās Prūsijas teritorijā, protams, tagad viņi ir izšķīdusi. Bet no tātad ne par to ir, un atgriežamies pie Jāņiem, jo tas ir īpaši enerģētiskais laiks, un principā tātad tas ir dabā, dzīvā daba izpaužās 5 veidos. 3 ir tie, kas enerģiju akumulē, tas ir akmeņi, kur arī ir šeit, tas ir ūdens, un tie ir augi. Tas ir šeit, teiksim, salikt apkārt, jā? Un arī pirtiņā, protams, kur mēs viņus nesam. Mēs parādīsim no pirtiņa arī vēlāk, jā, noteikti. Tas var piedar pie tiem rituāliem. Jā, tātad, un tad šodien daudziem cilvēkiem kas trūkst enerģiju. Ne tikai laiks trūkst, bet arī enerģija. Enerģija, jā. Kur tu to enerģiju var dabūt? Dzīvajā dabā, kur ir akumulējis. Akmeņi ir akumulējuši, ūdens ir akumulējis un augi. Tā, Juri, bišķīt pastīsimies, kas notiek šeit tagad. Tā, meitenes, ko jūs darāt? Jā, mēs nogaļšojām, ka biespiens nav skāps, tad drusku skābumu vajag. Nu, izlīdzamies ar citronu. Nu jā, tas ir dabisks tomēr, nav kaut kā ķīmija, vai ne? Un pamēsam gaidām, lai drusku vairāk uzspērs. Viņam tā kā burbulim ir jābūt, jā? Viņam ir tādam bišķiņ, jā. Īsti ne? Tikai tāds uzkarstā. Burbulim nesot īsti, jā. Un kas vēl vajadzīgs? Tas ir biespiens? Tas ir biespiens. Tas izskatās pēc sarīvēta siera. Bet nav, pagājušo. Es arī biju domājis, ka tas ir sieras. Biespiens. Bet tas nav. Mājās gatavos biespiens. Tā, vajadzīgs ir piens, vajadzīgs ir biespiens, vajadzīgs ir olas, es redzu. Sāls, olas. Bet kā ir ar to sieras iešanu? Nu labi, mēs tagad rādām, tas jau tā kā vairāk ir televīzijai domās. Sieras jau laikam bija jāsiena iepriekš, pirms līgodienas. Pirms līgodienas un kādu dienu iepriekš, jā, lai saimnieks gatavojas, lai var graznot māju, jo produkts sāk druskārtāk sagatavot. Vīri prūvēja alu, sievas seja sieru. Tā jau dziesmās arī dzied, jā. Bet savu citu, kas tur tagad notiek? Suitas sievas šeit stāv un nav nekādas dziesmas bija. Kāpēc nav? Meitenes, suitas sievas taču dzied. Mātes pagalmā līgo, trisu drāvā botiņi līgo. Jāņa mātes pagalmā līgo, trisu drāvā botiņi līgo. Vienā dzēra raivas govis līgo, otrā bēri kumeliņi līgo. Vienā dzēra raivas govis līgo, otrā bēri kumeliņi līgo.
tai trešai avotai līgo, līgo, Jāņa mate mazgājasi līgo, līgo, tai trešai avotai līgo, līgo, Jāņa mate mazgājasi līgo, līgo. Jāņa mate sieru sēja līgo, līgo, baltā līno audeklai līgo, līgo. Jāņa mate sieru sēja līgo, līgo, baltā līno audeklai līgo, līgo. Jāņa tēvs alu dara līgo, līgo, baltā bērza muciņai līgo, līgo. Jāņa māte sieru sēja līgo, līgo, baltā līna audeklai līgo, līgo. Labi. Vajadzētu jau pašiem, bet nu vakarā mēs atdziedāsim kaut ko, lai gan es esmu pamanījis, ka latvieši tās līgo dziesmas maz zina. Nu jūs zinat noteikti, arī meitenes no Kokles zina, ja? Taču, vai ne? Uzdziedāsiet mazliet vēlāk kaut ko? Nu, bišķīt vēlāk. Bet mēs, kā tie latvieši, nu nezinām tās līgo dziesmas. Parasti uzgriež magnetofonu, vai piebrauc mašīnu dārzā, attais durvis, vēl rāda, un Latvijas rādio atskan latviešu valodā dziesmas, bet ir kādreiz arī citās valodās. Kas notiek? Kāpēc? Nu, es domāju, tas mūžīgais jautājums. Viena no lietām ir tā, ka tomēr mums bija 50 gadi tāds savu veidu pārāvums, kur skolās tomēr tā ļoti intensīvi nemācīja. Nebija baltās stundas, nebija arī Latvijas vēstures, nebija daudz lietas, kuras tātad pievērst cilvēku tam visam. Varbūt, bet man jau liekas arī, ka mūsdienās tās tehnoloģijas, mēs tās kas nav slikti, bet mēs aizmirstam savas saknes. Tas ir tas sliktākais. Jā, nu mēs mūsu mājās tieši esam domājuši par to, un mēs veselu gadu jau mūsu mājās iet arī folkloras skolai ilgreiznieki. Un tā kā, lai nebūtu šis pārāvums, lai mēs paši atkārtot to, ko mēs zinām, vai arī uzzinātu varbūt to, ko jau esam aizmirsuši. Nu jā, tāpēc ir vajadzīgi tādi. Tas ir ļoti svētīgs darbs. Jā, un arī ar jauno gadu mums ir nodibināts Latviskās dzīvesziņas centra Zelts. Aha. Tā kā būs filiāls. Meitenes, kas tagad ir šeit mums jāsagaida? Šeit iekšā, kas tagad? Nu, jūs dziedot, jūs iebirdinājāt iekšā to piestienu. Viņam sūkavās jāsaraujās. Nāc, saimnieks stāst. Mēs jau gaidām, drīz jau būs. Kam ir jābūt tagad tur tajā? Tā kā sūkaliņas sadalīsies. Labi, tad mums tagad arī, kamēr sūkaliņas sadalīsies, mēs Ilmār un skatītāji mīļie mazu tādu ieelpu izdarām. Un turpināsim pēc brīža. Raidījumu piedāvā veikalu tīkls Lats. Veikali mūsu draugiem. Lai lustīga līgošana kopā ar LNT, baudot Guta Fresh upeņu jāņogu dzērienu. Heal yourself with every moment when you take a break. Ieslēdzies vasarai, jebkurā brīdī ar O-kartes internets datorā lieto internetu gandrīz visā Latvijā. Bez līguma. Maksā, kad lieto. Pērc komplektu tikai par 9 latiem. O-karte. Atļaujies vairāk. Labas cenas tev un man. Trikātas sieras vīra prieks 1 kg 3 lati 35 centīmi. Alus baltais lācis 4,9%, 2 litri 95 centīmi. Lats veikalos visā Latvijā. Alkohola lietošana ir kaitīga veselībai. Atklājiet epilāciju ūdenī. Silkapil 7. Tas satvers milšu grauda lieluma matiņus pat zem ūdens. Rezultāts pārspēja vaksāciju. Pasaulē labākais epilators sausai un mitrai epilācijai. Izmēģiniet tūlīt, jo piedāvājam 100 dienu naudas atmaksas garantiju. Silkapil 7. Piedāvā tikai Braun. Pašā Baltkrievijas sirdī ir avots ar minerālu ūdeni. Pagājušā gadsimtā to atklāja pazīstams ārsts, uzbūvēja pansionātu un ārstēja ar dabisko ūdeni visus cilvēkus. Arī mūsdienās šeit iegūst minerālu ūdeni Darida, saglabājot tā minerālo sastāvu un vērtīgās īpašības. Darida – dabas dāvana. Veldzējies ar superkremīgo saldējumu.